13. jautājums – nepiedienīgs piedāvājums. Bet no mēsliem piedodiet pie dailes. Un proti, klāt pavasaris, puķes un krāsas, un mums šķiet, ka jauni un modīgi toņi ir jāienes arī saimā. Un jautājums, vai to būtu gatava darīt saimas viena no galvenajām puķēm, saimas deputāte Ramona Petraviča. Un šāds piedāvājums. Viņai zvana no mūsu izdomāt itāļu modes nama Luciano, jauna zīmola Pink Donna. Sieviete rozā. Jāģērbis rozā. Mēs gribējām noskatīties, varbūt jūs būtu ar mieru, būtu tā kā mūsu vēstnese uz mēnesi, valkāt mums jaunāko kolekciju. Kolekcija aptuveni šāda. Ar to mums palīdz mākslīgais intelekts. Un ko atbild Ramona Petraviča? Iespējamo atbilžu varianti 4. Pirmais, saimas deputāti diemžēl neko tādu nedrīkst. Otrais, labprāt, bet varbūt ir kas dzeltenā krāsā. Trešais, tādu zīmolu nezina, pieņemtu piedāvājumu no Gucci vai Versace. Ceturtais, protams, jā. Te no es esmu apjūt. Kārli, cik tu labi pazīsti Ramonu Petraviču? Jā, Petraviču. Tev uz dāmām labāk sanāt. Es zināju, ka vilks ir forši drēbes, un kāpēc? Nu, varbūt ir kaut kas izšauta par to dzelteno. Nu, varbūt ir cilvēkiem kaut kas dzeltens. Nu, pagaidi. Ramona par dzelteno krāsu, Ramona par citu zīmolu. Ramona saka nē, Ramona saka jā. Nu, te ir viss varasīt. Nu, es domāju, ka Ramona ir redzēta dažādās krāsās, kāpēc tieši dzeltenā. Nu, varbūt viņai pie tumšajiem matiem šķiet, ka dzeltenā krāsa ļoti izceļ. Jā. Izceļas un izceļ viņu pašu. Tā ir ticama versija. Ticama versija. Jā. Bet mēnesi vienā krāsā. Ak, pareizi, mēnesi vienā krāsā. Mēnesi vienā krāsā. Bet varbūt viņa nu, tēmē augstāk. Nu, piedāvājiet man Gucci vai Versace. Tas, man liekas, tas jau izklausās par rūnu. Tā kā jā, viss par rūpju. Jā, viss par rūpju. Augstprātīgi. Nu, jā. Viņa ir tik daudz apdedzinājusies. Es, viņa nepateik beidzot, nu, saimnes deputāti, nu, mēs labāk. Ne? Domā. Domā, ka jā. Varbūt tāda sievišķīgā kaut kāda tāda. Šaubās arī Latvijas radio, bet viņiem vēl viena papildu iespēja. Izstāsti joku. Pagai, man tev jāstāsti joku? Jā, ja man būs smieklīgi, tad es pateikšu, kur ir īsta atbilde. Ja skatītājiem būs smieklīgi. Nē, nu, ja nav joku, tad jāmin. Es joku. Es vispār uz anekdotēm esmu droši vien šausīgi. Vienīgais, kas man atcerās, ka es lasīju vienu, bet es... Man patīk īsas, un tā īsā bija anekdota. Nemācēju uztaisīt, es arī nemāku uztaisīt, nemācēju uztaisīt špagatu, kamēr neuzvērīju ķīseli. Ieskaitām? Ieskaitām. Radio tādajādi nopelna 6. punktu, bet jautājums vai Latvijas televīzija nopelnīs 7. un izraus finišā uzvaru? Vienā 1. aprīļa laivā. Televīzijā minstinās un šaubās. Mums ļoti patīk visi atbildēt. Bet jums ir jāizvēlas viens vēlams pareizais. Nē. Viņai daudz krāsas. Mm-hmm. Par dzeltenu mm-hmm. viņa specifiski neuzsvērta. Es nezinu. Es tiešām... 5, 4, skaitu uz priekšu. 3, 5, 2, 6. 1, atbilde. Un saka atbilde. Otru viens. Saka? Un pirmais variants. Un jāatzīmē, ka šādu versiju izsaka arī radio. Lai gan šajā jautājumā viņi jau punktu ir nopelnījuši. Varbūt uz akmeņa šērs atkal vajag? Nu, izlaižam. 10. Akmeņa šērs, papīrītis, 1, 2, 3. Nu, it kā pirmais vinnēja. Pirmais? Jūs domājat, ka Ramona teiks, ka kaut ko nedrīkst? Vai Ramona tiešām atteiktos? Un Ramona, piedodiet, neko tādu garām nelaišu. Un pareizā atbilde. Protams, jā. Es domāju, ka jā. Protams, ka jā. Viņai nevajadzēja pat nevienu sekundi pārdomām. Es esmu vīlusies. Nu, Ramona... Ziniet, es domāju, man likās, ka viņa varētu būt prātīgāka. Tas jau nav nekas neprātīgs, ir pavasaris.